rezervē. Viņš būs gatavs Eiropas līgas pirmajai spēlē pret Bulgāru komandu Liteks. Tas jau 2. jūlijā šeit Zemgales Olimpiskajā centrā. Un tātad tālāk ar 8. numuru Rustams Sasrānavs, 10. numurs Boris Bogdaškins, ar 15. numurs senegālietis Abdulais Dielos, 17. numurs Aleksandrs Gubins, 12. numurs Oļegs Malščenoks, 22. Kenedijs Erība, ar 25. numuru Mārtis Sošs, 9. numurs. Pēc vienas spēles izlaišanas atpakaļ sastāvā ir Darījus Šlatka, ar 26. numuru pēdējais pamatsastāvā protokolā ierakstītais Gļebs Kļuškins. Komandas galvenais treneris Vitālijs Astafjevs, treneri Andrejs Pietels, Romāns Kvačovs un Dāvis Cauni, fizioterapeits Jurijs Ksenzovs un ārsts Oļegs Samoļenko. 2 minūtes nospēlēts, pagaidām grūti par kaut ko spriest, kurai no komandām iniciatīva katrā ziņā noteikti vairāk ar bumbu spēlēs Jelgavnieki, lai gan pēdējās spēlēs nevarētu teikt, ka Mete ir tāda ļoti izteikti sēdētāja aizsardzībā. Pietiekami bīstam uzbruk arī pret Liepāju. Spēles sākumā Armandam Petersonam bija moments, arī Gatim Kalniņam atbrīvojoties no 2 pretspēlētājiem. Tā kā Mete arī uzbrukumā ir darītāji, bet problēma ir šo momentu izmantošana. Kaut vai atceroties Liepājas spēli, tad Armandam Petersonam šis sitiens tālajā stūrī šķiet 5. minūtē. Bija labs moments, lai izvirzītos vadībā metieši un pēc tam jau Liepājniekiem lielāka nervozitāte. Interesantāk varbūt būt arī kopējā spēles zīmējumā, lai gan beigās arī viens vārds atguva Edgars Vardaņjans. Viņš starp citu šodien nespēlē, viņam dzelteno kartīšu limits pārsniegs. Un tāpēc šodien Vardaņjans ierindā nav. Viņš 2 vārtu autors Metei šajā sezonā rezultīvākais spēlētais sastāvā, bet šodien jāiztiek bez Edgara Metei. Un tāpēc arī Nikita Juhņevičs pamatsastāvā, 18-gadīgais Latvijas U19 izlases futbolists. Un centrā arī Latvijas U21 izlases futbolists Ingars Arnis Stūgls. Viņš tikai 1 gadu vecāks, gan 19 gadu Ingaram. Bet Latvijas U21 izlasē, jāsaka, ir pret Maltu izskatījās vispārliecinošāk. Tieši tā kā viņš sev, ja varam tā teikt, prezentē laukumā, pārliecinoši ķermeņa valoda, pārliecinošas darbības, arī gūti vārti. Tā kā Sarmis Stūgls ir viens no labākajiem jaunajiem futbolistiem šajā sezonā virslīgā, pavisam noteikti arī pirmajā riņķī. Viens no līderiem balsojumā bija paliekot gan aiz Dāvi Ikaunieku un Gutkovska Vladislavu, bet katrā ziņā pagaidām pastarīts komandā Ingars Sarmis Stūgls, un šajā sastāvā Ingars izceļās ar pietiekami agresīvu spēli, vēl arī atceroties pirmo savstarpējo tikšanās reizi. Tad Sarmis Stūgls, teiksim tā, daudz padauzīja Jelgavnieks, daudz liek strādāt. Šeit Nikita Juhņevičs neuzmanīgi nostrādā. Šeit tomēr citi ātri, un varbūt kā viņš ir pieredzis dublieru sastāvā, kā viņš ir pieredzis U19 izlases sastāvā. Pašam ir jāiet uz bumbu, pašam ir jācenšas tā iegūt. Citādāk Gļebs Kļuškins, viens no ātrākajiem futbolistiem virslīgā, tieši tādā bumbas atņemšanas ziņā neļauj viņš domāt pretiniekiem. Ātri var būt klāt pretspēlētājiem, un tādā viens no nepatīkamākajiem varbūt tieši pretspēles ziņā. Gļebs Kļuškins virslīgā, ātrs, aktīvs, agresīvs un arī nostabilizējies Jelgavas sastāvā. Edgars Kārkliņš, starp citu, nav Eiropas līgas pieteikumā, bet Jelgava Edgara vairs vispār nebūs. Nespēja tomēr viņš sadarboties ar Vitāliju Astafjevu, tika nomainīts iepriekšējā spēlē. Pēc 11 laukumā pavadītām minūtēm izcēlās tur neliels konflikts pēc vienas no epizodēm. Astafjevs uzskatīja, ka Kārkliņam ir jāspēlē citādāk nekā Kārkliņš to darīja. Kārkliņš lika savu viedokli pretī. Un pret Vitāliju Astafjevu, teiksim tā, cauri tas neiet. Tika nomainīts uzreiz Kārkliņš, un pēc spēles arī Kārkliņš ir brīvs no Jelgavas, un pēdējo spēli Jelgavas Kreklā Kārkliņš ir aizvadījis. Tā kā tieši tāpēc nav viņš Eiropas līgas pieteikumā, jo nav viņš Jelgavā vispār. Un par papildinājumiem, kas var būt Jelgavai pirms šīs Eiropas līgas spēles, tad pagaidām izskatās, ka nebūs neviens. Viens spēlētāji vēl var pieteikt šajā pieteikumā līdz spēles datumam. Reālākais variants bija Igors Rejs, Latvijas U23 izlases spēlētājs, kurš dzīves lielāko daļu pavadījis Francijā. Ir viņš šodien ar komandu iesildījās, bet tur ir diezgan interesants stāsts.
beigās noteicošās pat nebija finanšu noteikumi, pat principā bija saskaņot, bet Igors Reiss vienkārši nespēja iejusties Latvijā. Viņam tas ir tāds pirmais nopietnais izbraukums ārpus Francijas tādā ilgākā laika posmā. Un pats Reiss komandas vadībai tā arī pateica, nejūtās viņš īpaši labi Latvijā, Jelgavā. Nav viņš gatavs dzīvot dzīvoklī, kas arī interesanti. Viņam esot vajadzīgi blakus draugi, blakus sabiedrība. Tā viens pats kādā dzīvoklī nav gatavs viņš spēlēt, dzīvot. Tā kā tāds iemesls Igor Reija gadījumā. Kļuškins var uzsist no šādas distances. Šoreiz visai piesardzīgs sitiens, baidoties no varbūt tehniski ne tik veiksmīgi, ka bumbu varētu aizdot krietni pāri vārtiem. Ar iekšmalu centās sist Kļuškins, spiežot bumbu uz zemi, un šādos gadījumos, kad tu centies spēlēt drošāk, un tad šīs bumbas arī lielā daļā gadījumā arī iesprūst kaut kur starp aizsargiem. Starp citu Jelgavniekiem vēl viens amerikāns bija atbraucis, par ko parūpējās Gins Freimans, kāds paziņa, šis spēlētājs bijis, bet nav nopietnas papildinājums un pagaidām aizdot pēdējos treniņš Jelgavā un pēc tam jau dosies atpakaļ. Bija arī citi leģionāri Jelgavā, brazīlietis bija Krievs šauļos ar komandu bija aizbraukuši, bet nav tas līmenis, ar kuru sastāvu varētu pastiprināt. Un viņi arī ir devušies uz mājām. Umētai pagaidām pieteikumu arī bez papildinājumiem. Armands Petersons iepriekšējā sezonu Jelgavā pavadīja. Sākumā tika ņemts Jelgavas sastāvā kā pamatsastāva futbolists, pēc tam lielākoties pie Astafjeva, tieši pie Beškarevu, pie Vladimira Beškarevu sezonas sākuma Jelgavas treneri vēl izgāja pamatsastāvā lielākajā daļā spēļu, bet pie Astafjeva jau kļuva par rezervistu un pēc šīs sezonas ir nokļuvis metā, tāpat kā vēl viens jelgavnieks Denis Petrenko. Viņš gan šodien ir palicis rezervē. Petrenko gadījumā iemesls mazliet cits. Ar Astafjevu atnākšanu Jelgavā šis klubs kļuva profesionālāks. Treniņi bija arī rītā, bija vakarā. Un treneru uzstādījums bija, ka uz abiem treniņiem ir jābūt. Abi treniņi ir jāapmeklē. Denis Petrenko ar savu pamatdarbu to nevarēja apvienot. Attiecīgi, paldies, tika pateikts Denisam Petrenko. Viņš nokļuva metā, tāpat kā Maksims Daņilovs. Maksims Daļinovs gan pēc iepriekšējās sezonas. Cik sanācis parunāt ar jelgavniekiem. Un tad paši futbolisti, personīgi Gins Freimans, komandas kapteinis, uzskata, ka Daņilovs tomēr ir zaudējums, ka viņu vajadzēja paturēt tieši pie tāda zīmējuma, kāds pašlaik ir Jelgavai. Viņu esot vajadzējis paturēt pie šādas cīņas, pie divcīņām otrajā stāvā. Daņilovs būtu noderīgs. Bet Daņilovs ir nokļuvis metā un metā uz rezervis soliņu. Tagad Kirillis Ševeļovs arī Daugavpils spēlēs Rīgas konto, bet karjera līdz galam neattīstījās, kā viņš vēlētos. Nikita Juhņevičs U19 līmenī. Arī sanāca redzēt pāris federācijas kausa spēles viņam U19 izlases sastāvā. Tad labi strādā ar korpusu, labi var piesekt bumbu, var izraut bumbu tādās 1-pret-1 divcīņās. Varbūt netik spēcīgs vēl pašlaik kā Stugls viņam blakus vidējā līnijā, bet arī jau pietiekami attīstīts spēlētājs fiziski. Tātad 18 gadu šim futbolistam. Redzēsim, kā viņš spēs sev apliecināt šajā spēlē. Katrā ziņā pozīcija, teiksim tā, varbūt citiem sporta veidiem salīdzinot saspēles vadītāju pozīcijā, ļoti svarīgā pozīcijā. Jāstrādā gan aizsardzībā, gan jādomā par uzbrukumu veidošanu tieši caur centra pussargiem lielākā daļa. Izspēļi tiek veidot, un tur ir vajadzīga arī pieredze. Tur ir vajadzīga liela pieredze spēles izpratnē. Tas metai varbūt šajā līnijā šodien skaidrs, ka nav 19-gadīgs un 18-gadīgs futbolists vidējā līnijā. Tā spēles, tāda izpratne, varbūt situācija novērtēšana šiem futbolistiem pietrūkst, bet nepietrūkst cīņas, nepietrūkst attieksmi pret darbu. Cik zināms, Stugls arī pēdējās sezonās, kaut kur pie skonto komandas, teiksim tā, ganījies, bet pašlaik izskatās, ka tieši nokļūšana metā, palikšana metā Stuglim ir devusi ļoti daudz, iegūst pārliecību, tiek pie spēles laika. Sēdēt rezervē
tomēr nav tas, kas piedalīties spēlēs, lai arī tev treniņu procesā ir meistarīgāki futbolisti blakus, bet ja tu esi viens no līderiem 19 gados, tad no tevis arī futbolists var izaugt pēc tam. Kaut vai tai pašai Skonto komandai, kas līmeņa ziņā pašlaik ir skaidrs, ka spēcīgāk par metu, tieši ambīcijas ziņā, bet tas, ko pašlaik iegūst Stūgls, viņš pats arī noteikti jūt, ka viņš ir nozīmīga figūra pašlaik laukumā. Pēc U19 izlases spēles pret Liepāju palika rezervē Andris Rihards, kā teica, tad nebija vēl pilnībā gatavs atguvies. Pēc šīs spēles pret Maltu, kurā Latvija ar 1-2 zaudē, Stūgls izgāja tikai uz mājiņu. Viņa trūkums bija jūtams, bet tagad piespēle Malšenaka virzienā uzbrukuma veidošana vājākā. Laikam jau jāsaka Jelgavas pusi pašlaik pie šī sastāva. Iespējams, varbūt tas tādā Eiropas līgas kontekstā vēl nav tas sliktākais. Jau pret Bulgāriem visticamāk nāksies būt otrajam numuram, nāksies spēlēt no aizsardzības, veidot šos pretuzbrukumus. Bet virslīgā pietrūks tādā garākā sezonā. Kā jau Vitālijs Astafjevs arī kausa finālā teica, tad Jelgava ir tāda kausa komanda, kas var vienu spēli, divas tā cīnīties tieši tiešā nozīmē, no aizsardzības atsisties, daudz atsisties. Tagad paskatīsimies uzbrukumu Gubins ar kreiso kāju piespēlē. Diezgan potenciāli bīstams uzbrukums, piespēle gan beigās. No kausa fināla vērtīgākā spēlētāja adresāta nesasniedz. Šeit pret Sosrānovu noteikumu pārkāpums. Sosrānovs arī bija aizbraucis uz savu dzimto zemi, uz Krieviju. Kārtoja tur dokuments. Pagājušo sezonu bija Baltkrievijas komandā Minskā. Tur pie nopietnas spēles laika netika galvenajā komandā. Un lielākoties pateicoties Vitālijam Astafjevam, Viņam ir laba sadarbība ar Sosrānovu aģentu, un tāpēc arī Sosrānovs nokļūst šeit Jelgavā. Šķietam diezgan pacietīgi pret viņu attiecās Astafjevs, un tagad pēdējās spēlēs izskatās, ka Jelgavas līmenim pietiekami labs papildinājums sezonas sākumā. Vēl nespēja iejusties. Daudziem futbolistiem pie Astafjeva ir pagrūtāk iejusties. Ļoti stingrs treneris tieši treniņu procesā. Daudz ir jāstrādā, ir ļoti liels slodzes. Pie tā skaidrs, ka daudziem futbolistiem ir grūti pierast. Arī Sosrānovs, tā diezgan bailīgs bija. Nespēlēja varbūt tā, kā viņš var spēlēt, centās pēc iespējas drošāk spēlēt, un tāpēc mēs viņu laukumā arī mazāk redzējām. Daudz tika minēts, ka Sosrānovs ir nemanāms, ka Sosrānovs ne ar ko neizceļās, un galvenais iemesls tomēr bija šī tieši piesardzība pašas Sosrānova darbībās, bailes uzdrīkstēties, varbūt pieņemt radošākus lēmumus citās epizodēs. Tagad Sosrānovs izskatās mazliet tomēr pārliecinošāk un varētu arī nopietni palīdzēt Jelgavai pie šī sastāva. Arī mētieši aptuveni 15 cilvēku sastāvā ir ieradušies savā viesu sektorā tribīnēs. Jelgavnieki pēdējās spēlēs visai klusi. Pagājušo spēli apmeklē 510 skatītāji. Virslīgas mērogiem skaitlis apmierinošs, bet tomēr priekš Jelgavas, kur kādreiz komanda, kad cīnījās par palikšanu, nāca 800 skatītāji, arī pret Metu bija reiz pāri 1000, šie 1150 skatītāji. Tā kā tas ir kritums un grūti spriest, arī klubu vadība īsti nesaprot, kāpēc tā ir noticis. Daudz, kas tiek darīts, ieviests radošais direktors šeit. Cilvēki pirms spēles izklaidē publiku vairāk jau gados jaunāks entuziasts futbola vāc komandu. Bet tas, kas man personīgi liekas, ka pietrūks tieši šī darbība pilsētas mērogos ar afišu izlikšanu, varbūt pieturās kaut kur. Tika solīts, ka tas notiks šajā sezonā, bet man kā jelgavniekam to pagaidām īpaši daudz nav sanācis redzēt. Pat vispār, ja godīgi, nav sanācis redzēt. Noteikti pirms Eiropas līgas tas tiks darīts, bet tādā virslīgas kontekstā tas tiek maz izmantots. Tagad Rudolfs Puķītis saspēlēs ar Ingaru Sarbu Stūgli.
Bet pagaidām pēdējā pozīcijā virslīgā 7. vietā. Katrā ziņā, ja arī paliks Metis 7. vietā un nespēs apsteigt, pagaidām izskatās, ka 6. 7. vietu varētu sadalīt Daugavpils un Mete. Ja nespēs apsteigt Daugavpilieši, tad vienalga no virslīgas automātiski viņi neizskatīs. Būs jāspēlēs pārspēles ar kādu pirmās līgas 2. vietas ieguvēju. Bet, Jelgavai šī spēle ir pie tik īsa kalendāra, pie tik īsa sezonas, viens no pēdējiem salmiņiem aizķerties cīņā par medaļām, īpaši jau par titulu. Tituls 1. vieta Liepā jau ir 10 punktu attālumā. Principā Jelgavai, lai cīnītos par zeltu, ir jāuzvar viena spēle pēc otras, ir vajadzīga kāda uzvaru sērija. Pagaidām grūti spriest, vai Jelgava ir uz to gatava. Šeit Gatis Kalniņš līdz galam cīnās pret Iksteni tur korpusā, šķiet, kā ar celi trāpa Ikstenam Kalniņš. Tas ir sāpīgi, Šādas nianses arī var nospēlēt savu lomu. It kā netīšām, it kā parasta spēles situācija, bet Ikstenam trāpa pa sānu. Viņam varbūt tālāk mazliet tas sāpēs, kaut kur pēc tam lēcienā patraucēs. Varbūt arī netīšām Kalniņam tas gadījās, bet varbūt arī ne tik netīšām. Kalniņš ir pieredzējis futbolists. Arī šāds nianses pēc tam var palīdzēt viņa komandai. Viņš kapteinis, viens no līderiem. Joprojām metā, joprojām tur šo sānu. Kaspars Ikstens mazliet pastiepjās, katrā ziņā sāpes ir. Varbūt Kalniņš arī viltīgi nospēlē šajā situācijā un tālākā spēles griezumā ar to arī kaut ko iegūst savai komandai. Tagad Puķīts noteikuma robežās mazliet ar rokām atgrūš Malašēnoku. Ne tik daudz, lai būtu noteikuma pārkāpums. Šeit redzam Juhņēvičs uzvar divcīņā pret Bogdaškinu. Beigās gan paliek bumbi Jelgavai un viņi var sākt savu uzbrukumu, bet pagaidām spēles ziņā Jelgava nav ne ar ko spēcīgāk par Metu. Vairāk kontrolē bumbu, arī pret Spartaku vairāk Jelgava kontrolē bumbu, bet šī veidošana, kāda bija, tāda bija. Vienu vārdu gan gūti, pietiekami labi izspēlēti vārdi, arī Ribas piespēle noslēguma fāzē Malašenakam vārdu priekšā, bet tur arī šī uzbrukuma sākuma fāzē visai liela tāda notikuma sakritība. Gubinam atsitās tur pret kāju un veiksmīgi atlec bumbu pie Ribas, kā arī ne līdz galam paši jelgavnieki izspēlēts moments, tur arī ar tādām nelielām sakritībām tas izveidojās. Cita lieta, ka kopumā spēlē vairāk momentu bija tieši Jelgavai pret Spartaku, bet momentu realizācija tas ir tas, kas pietrūkst. Vēl pie tam, pie tik maz momentu skaita, ir jārealizē katrs moments šeit Dialo. Fiziskās dotības parāda, bet viens pieskāriens bija mazliet kļūdains, mazliet pa tālu atlaid bumbu Dialo. Un pēc tam nespēja panākt bumbu. Viņš labā aizsarga pozīcijā spēlē, turpina spēlēt, kamēr Gins Freimans atkopjās. Gins Freimans tāds cilvēks, ka viņš pats arī iziet šodien laukumā pret Metu. No sākuma tika prognozēts un zvanīju arī direktoram Jānim Vugulam uzreiz pēc Ginta traumas nākamajā dienā. Tad Jānis Vuguls bija ļoti piesardzīgs, teica, ka minimums mēnesis, kas nozīmē jūliju vidu, kas nozīmē Eiropas līgas pirmās kārtas izlaišanu. Pēc tam zvanīja pašam pāris dienas vēlāk, zvanīja pašam Gintam, sarunāt interviju, kas skatām sportcentrs.com, garāk interviju ar Gintu Freimanu. Tad viņš saka, nav tik traki, esmu kārtējā procedūrā un būšu gatavs uz Eiropas līgu pavisam noteikti, varbūt jau pret Metu. Beigās izrādījās, ka šis plīsums īkra muskulī, neliels plīsums bija arī augstu muskulī, nebija tik nopietns. Un Gins Freimans principā jau šodien ir uz rezervis soliņu, un pirms spēles sanāca mazliet arī parunāt ar Gintu. Viņš saka, ja būs vajadzība, iziešu arī šodien. Redzēs, vai būs vajadzība, vai tā Stafjos riskēs tomēr tuvu jau ir šī Eiropas līgas spēle, tātad 2. jūlijas Zemgales olimpiskais centrs Jelgava. Tātad futbola klubs Jelgava pret Bulgāru 4. spēcīgāko komandu Liteks. Redzams, Kaspars Ikstens šeit Jurija Ksenzova aprūpē nonācis. Un tas, par ko es runāju, šis Kalniņa sitiens ar cēli var atstāt sekas. Skaidrs, ka Ikstens paliks vārtos. Viņš paliks vārtos, uzsmērēs viņam augstums mēri un Ikstens turpinās stāvēt, bet tas nevar neatstāt iespaidu uz lēcienu, īpaši jau uz to pusi, kurā ir šīs sāpes. Labā puse, ar labo kāju, uz kur pusi būs jāatsparās. Tur var būt problēmas. Varbūt šis lēciens vairs ne tik kvalitīvs, tik tāls, tik augsts, varbūt cik vajadzēs konkrētajā situācijā. Un Kalniņš principā savu, varbūt pat netīšām, varbūt
ir panācis un redzam, Ikstens skaidrs, ka paliek vārtos. Bet šīs sāpes vēl paliek. 21. minūte spēlē 0-0 pagaidām bez nopietniem momentiem šajā cīņā. Artis Ojārs Ostrovskis pārkāp noteikums šoreiz pret Sostrānovu. Visticamāk, ka Boris Bogdaškins izpildīs standarta situāciju no šīs malas, no otras malas drīzāk ar Sostrānovs. Kaut gan Jelgavai arī interesanti praksa ir ar stūršutieniem, ka no šīs malas, no kreisās, kur it kā varētu būt vieglāk griezt bumbu sodlaukumā, tieši Bogdaškinam ar labo kāju centrē Sostrānovs. Pēc tam gan tas var pamainīties, bet arī tāda praksa ir. No šīm izspēlēm izskatās, ka pēdējās spēlēs atkāpjas Jelgava pēc sāpīgi vārdu zaudējumu pret Skonto. Tagad skatāmies standarta situāciju. Boris Bogdaškins. Tur jāspēlē vārdsargam. Dāvis Ošs. Arī viens no Latvijas U21 izlases vārdsargiem. Iespēja arī Ošam. Starp citu Mārču Oša brālis. Jelgavas centra aizsarga brālis. Dāvis metas vārtos. Un tāpat kā Mārtis Limbažnieks nokļūst pašlaik galvaspilsētā un spēlē Meta Latvijas Universitātes komandā. Valērijas Ricko kapteiņa pienākums uzņēmies, kā jau tas bija gaidāms. Ginta Freimaņa probūtnē centra aizsarga pozīcijā darbojās. Redzēsim, kas notiks ar Jelgavas spēles formātu, kad atgriezīsies Freimans, kur dosies Dialo, vai spēlēs ar 3 centra aizsargiem, ar Ošu, Dialo un Ricko, Jelgavu un Gubinu un tātad Freimana attiecīgi pa malām, vai tomēr Dialo nosēdīsies rezervē, vai varbūt Ricko nosēžas rezervē. Ja situācija iepriekš daudz runājām par Igoru Savčenkovu atgriešanos, bet pagaidām teiksim tā izskatās, ka Savčenkovs Jelgavā nepaliks. Visticamāk, ir viņš ar komandu, ir šodien uz rezervis soliņu, bet cik pats saprat pirms šīs spēles, tad Savčenkovs visticamāk Jelgavā nepaliks. Katrā ziņā centra aizsarga rezervs vienalga paliek Ricko, Ošs un Dialo. Skaidrs, ka ir zaudējums paši futbolisti iekšienē pārdzīvo, ka Savčenkovs ir prom, tomēr tas būtu papildinājums, pastiprinājums pat uz Eiropas līgu uz šo pirmo kārtu. Bet, Igors nolēms meklēt cits variants, kaut kur vēl vairāk arī nopelnīt noteikti šajā karjeras posmā. Katrā ziņā, kamēr nav oficiāli, tikmēr Savčenkovs vēl ir Jelgavā. Ļoti nopietni rēķināties ar viņu palīdzību. Jelgavas līdzstējiem nevajadzētu. Kļuškins arvien labāk ar katru spēli izskatās atgriezies pēc tāda nopietnāka savainojuma Rīgas Daugavā. Nopietnāk varbūt arī pievērsies tādam treniņu procesam, pie Staff jau nopietnāk nemaz nevar būt. Tur nekādas atlaides Kļuškinam nav. Tā kā šis progress viņam vajadzētu būt bijis arī Latvijas valsts vienības kandidātos 1992. gadā dzimis futbolists. Ar katru spēlē aizvien labāk, fiziskās kvalitātes ļoti labas, var no distances uzsist. Starp citu, viņam arī vārti iepriekšējā savstarpējā spēlē Hanzas vidusskolā. Skaisti vārti no sotlaukuma robežām, no gaisa zem vārta pārlikņa ietriec bumbu Kļuškins. Bet katrā ziņā pašlaik Kļuškins ir kļuvis par stabilu pamatsastāvu futbolistu. Par to šaubu nav, un viņš ir viens no tiem, kas var gan pats izveidot, gan pats var arī noslēgt uzbrukumus. Un tas ir viens no variantiem, kā Jelgava var gūt vārds tieši Gļeba Kļuškina kvalitātes. Un bija viņam problēmas arī ar tādu pārliecības iegūšanu sezonas pašā sākumā. Varbūt tieši pārliecība tādā ziņā, ka bailes pēc šī savainojuma atkal iedzīvoties tikpat nopietnā traumā. Šeit ir noteikuma pārkāpums, konteksts gan bija tik neliels, ka dzeltenā kartīte nebūs parautais krekli. Jā, cita lieta Bogdaškins, ja paraut, tad būtu visticamāk brīdinājums dzeltenā kartīte, bet šajā situācijā sanāca tāds neliels kontakts, un Stugls principā bija tas, kurš parādīja šo pārkāpumu, nevis Bogdaškins par katru cenu noteikumus pārkāp, tāpēc arī jautājumi par brīdinājumu šoreiz nav. Starp citu, galvenais tiesnesis Ivars Caun, nacionālā kategorija Daugavpils, un par asistentiem pēc šīs standarta situācijas.
Siņicins izpilda to kādreiz Skonto komandā spēlē. Bija arī 11 metru sods, tien izpildītājs. Standarta situācijas izpilda tagad arī metā. Kā atceros, var spēlēt labi ar abām kājām, gan ar labo, gan ar kreiso. Šoreiz izpildīja standarta situāciju ar labo kāju. Starp citu par asistentiem tātad Igors Tagijevs no Liepājas nacionālā kategorija un Aleksejs Popovičenko nacionālā kategorija Rīga. 4. tiesnesis Vadims Direktorenko FIFA kategorija Rīga un spēles inspektors Jānis Pukjans arī Rīga. 27. minūte spēlē, pirmais puslaiks. Joprojām bez nopietniem momentiem. Katrā ziņā Meta līdz šim parāda to, ka arī šajā cīņā viņi nopietni pretendē uz punktu atņemšanu Jelgavai. Malšenaks spēlē Sasrānovs. Tas ir noteikuma pārkāpums. Arī ne tas rūpjākais, bet neliels konteksts. Sasrānovs kustībā labi arī parāda šo situāciju un standarta situāciju iegūst futbola klubs Jelgava. Vadims Direktorenko, 4. tiesnesis. Grūts spriest, pie kura tur dodās pie Metas soliņa. Pagaidām izskatās, ka ne pie viena. Paskatīsimies pēc tam. Kas prātā ir Direktorenko, varbūt tur ar bumbu padevējiem kādas problēmas. Starp citu, brīdinājums Jelgavai no disciplinārās komitejas tieši par bumbu padevēju neatbilstošu skaitu virslīgai. Pēc iepriekšējās spēles izskatās, ka šodien pat ir vairāk nekā šķiet bija 10 vajadzīgi vai 8. Šodien ir aptuveni 15 pat varbūt bumbu padevēju šodien Jelgava. Ir piesaistījuši šai spēlē, tā kā pēc brīdinājuma ar uzviju. Ir puiši piesaistīti un ar bumbu padevējiem problēmas nebūs. Praktiski pēc laukuma 10-20 metriem kādam bumbu padevējam. Mēts līdz tajā atkal pēc ilgākas pauzītes aktivizējas. 29. minūte sākas šajā spēlē. Un Dāvis Sošs, ne tas veiksmīgākais asistents no vārtiem, netiek bumba pat līdz laukuma centram. Izskatās, ka nav vēja, nekāda pretvēja nebija. Un arī laikapstākļi, principā, priekš futbolistiem ļoti pateicīgi. Nav lietus, ir tāda viegla saulīte, nepārāk karsta. Un laukums, Gins Freimans pēc šīs izlozes, ļoti katastrofāli izteicās par Zemgales olimpiskā centra laukuma kvalitāti, ka tas esot, tik sliktā stāvoklī kā nekad. Bet šodien arī pats uzgājis laukumu, parunājos ar Jelgavas vienu no treneriem Dārvidu Salmu. Prasīja, kāds ir laukums. Paskatāmies šo epizodu. Malšenaks ar kreiso kāju sit. Tas nav nopietnas apdraudējums pretinieku vārtiem. Dāvis Salmu saka, ka viņš pēc šiem deju svētkiem bija gaidījis, ka būs sliktāk. Katrā ziņā uzlabojas un nav nemaz tik slikti. Vismaz pēc Dāvida Salmas vārdiem tā. Jāpaprasa, šodien arī būs Gintam pēc spēles. Kā tad ir uzlabojumi vai arī ir tikpat traki, kā bija iepriekš? Pagaidām katastrofāli neizskatās un noteikti ir arī uzlabojumi kopš šī izlozes brīža. Retko spēlē atpakaļ spēles 30. minūtē, joprojām bez tādiem nopietniem apdraudējumiem kādam no komandu vārtsargiem. Mārts Sošs maina malu un neprecīzi to dara. Šī tālā piespēle ir tā lieta, kas Mārcim Mošam ir jāuzlabo. Tā ir tā lieta, ko jau iepriekš es teicu, kas viņu varbūt līmeņa ziņā atšķir no šiem izlases centra aizsargiem, no Kaspara Dubras, piemēram. Šī tālā piespēle tomēr pagaidām Mošam nav tādā līmenī. Arī ātruma īpašības vēl ir jāuzlabo. Katrā ziņā izlases treneru acīs Ošs jau ir nokļūs. Viņš piedalījās pirms Nīderlandes treniņos. Kā pastāstīja,
Futbola federācijas preses sekretārs Viktors Supirins tad izsaukts. Viņš nebija tika piesaistīts vienkārši uz treniņiem pēc Oļega Laizana savainojuma, lai varētu izlas visus vingrinājumus veikt pilnvērtīgi, pilnā sastāvā. Katrā ziņā tas arī par kaut ko liecina. Ja Ošs ir tas, kurš tiek izsaukts, nevis kāds cits, varbūt centra pussargs, kur Oļegs Laizans spēlē, Oļegam savainojums, tāpēc arī izlaida viņš spēli pret Nīderlandi, tagad arī citā Krievijas nacionālās līgas, ja pēc spēku otrās līgas komandā Fakel viņš nav palicis. Arī Jeņisē viņam beidzās līgums, tā kā arī Oļegs Laizans ir klubu meklējumos šajā brīdī. Uz Kijevas Dinamo treniņu nometni Austrijā ir aizbraucis Vitālijs Jagodinskis. Tā kā jācer, ka izdosies tur sev pierādīt Ukrainas čempionu vienībā Jagodinskim. Tieši uz Kijevas Dinamo 2012. gada sākumā aizbrauc Jagodinskis, nokļuva Kijevas kluba sistēmā. Pēc tam vienu sezonu aizvadīja dublieru čempionātā, bet pēc tam Hoverla sastāvā Ukrainas čempionāta augstākajā līgā spēlēja un kļuva tur par vienu no līderiem, vienu no balstiem. Balstiem Hoverlas komandā palika šī vienība arī augstākajā līgā, Ukrainas Premjerlīgā 10. vieta, 14 komandu skaitā, bet skaidrs, ka Jagodinskis pie šīs komandas negrib apstāties, un tagad Austrijā ir kopā ar Kijevas Dinamo, un cerēsim, ka tur arī izdosies pierādīt savu liederību, varbūt ne tikai priekš pieteikumu, bet tomēr, lai Jagodinskis arī spēlē. Tad arī ir jautājums, varbūt viņš pierāda, bet paliek kā Kijevas Dinamo kā 17. 18. spēlētājs, tad atkal ir jādomā, vai tas ir vajadzīgs, vai tomēr palikt tajā pašā uz īres nosacījumiem kādā citā Ukrainas Premjerlīgas komandā un tur spēlēt, nevis sēdēt varbūt rezervē Kijevas Dinamo. Tagad vēl viens stūrstiens pie Kaspara Rīkstena vārtiem. Pirmajā spēlē bija liels problēmas tieši ar šīm standarta situācijām. Ševeļovs, ja Jelgavas vārtu guvēja pirmajā savstarpējā spēlē pieminējām, tas bija Kļuškins. Un tad metas sastāvā tieši pēc stūrsitiena izcēlās Ševeļovs. Un vairākās situācijās spēle otrajā stāvā bija problēma. Un tam arī bija diezgan loģisks izskaidrojums. Centra aizsarga pozīcijās spēlē Gubins un redz, ko Gubins nepavisam nav centra aizsargs. Savainojumi bija Ošam un Dialo. Savčenkovs arī bija traumēts. Un attiecīgi centra aizsargu, kā sezonas sākumā likās, ka ir par daudz centra aizsargu Jelgavai. Un tad tajā brīdī pret metu bija par maz, bija jāspēlē Gubinam. Un tāda situācija izveidojās. Katrā ziņā tā nebija prognozējama situācija. To klubs pirms sezonas nevar prognozēt, ka vienā brīdī tev izkritīs no sastāva 3 centra aizsargi. Tas ir ļoti liels retums un skaidrs, ka centra aizsargi ir pietiekami Jelgavā. Varbūt pat par daudz, un ja Savčenkovs būs prom, tad tie būs pietiekoši 3 centra aizsargi. Pietiekami daudz priekš Jelgavas, bet tajā brīdī 3 bija izkrituši un bija tā kā bija. Otrajā stāvā pret metu bija liels problēmas, tur tomēr Ševeļovs, futbolists, kurš māk spēlēt ar galvu, pierādīja to arī gūstot vārds. Arī Gatis Kalniņš, protams, arī Gati nevar aizmirst. Un tagad 34. minūte jau Rustams Sosrānovs. Joprojām gaidām kādu nopietnāku momentu, kādu nopietnāku sitienu. Pagaidām daudz cīņas, kā ierasts starp šīm komandām, bet momentu pamas Sosrānovs. Labi, šī piespēle viņam ir, šoreiz gan nācās no vietas. Un diezgan planējoši šo piespēli izdarīt. Un skaidrs, ka piespēles kvalitātei centrējumam ir jābūt pietiekam augstumā un arī pie itin spēcīgam. Tomēr šāds planējošās bumbas ir jāsavāc vārtsargam, un to Ošs arī izdarīja. Dāvis Ošs, metas vārtsargs. Stoklim atstāja bumbu Petersons. Viens no ātrākajiem futbolistiem metas sastāvā, bet noteikti šīs ātruma kvalitātes pēdējās sezonās Petersonam ir zudušas. Varbūt arī ne pie tik nopietni treniņu procesu, varbūt vairs pat tik daudz netrenējis kā iepriekš Petersons. Nezinu gan personīgi, vai ir arī kāds pamatdarbs Petersonam. Pašlaik bez futbola spēlēšanas, ja tā, un tad noteikti šis treniņu process nav tik nopietnas kā futbolam esot galvenai prioritātei. Sosrānovs.
labi nospēlē Ostrovskis, pieliek kāju, redzēdams, ka Sasrānovs ies pa malu, ir tuvu sānu līnijai, nepārkāp noteikums, un šādā gadījumā Sasrānovs pats ar bumbu izskrien ārpus laukuma robežām. Kalniņš pagarina šo piespēli. Tas ir bijis tam Kristaps Priedēns. Ošs arī mazliet samincinājās aizsardzības darbībās, bet Ikstens ļoti pārliecinoši signalizēja, ka spēlēs viņš šo bumbu. Tagad Latkam jāuzmanās. Gaidīja, ka Stugus varēja arī mazliet agresīvāk nospēlēt šajā situācijā. Varbūt mazliet pagurs jau puslaika beigās. Bet Stuglim raksturīgi šādās epizodēs tomēr pacīnīties. Rībā. Bumba lēkā, redzam lēkā bumba. Pēdējā brīdī centās piespēlēt Rība, bet piespēle arī Kļuškinam esot vairāk spēlētāju ielenkumā. Nebija tur nekāda ierāviena sodlaukumā. Un attiecīgi cerēt uz nopietnu uzbrukumu attīstību tur bija pagrūti. Kārtējais sodas sitiens. Tagad izskatās, ka Kļuškins pamēģinās. Bogdaškinam šie pirmie centrējumi nav bijuši veiksmīgi. Pārsvarā Oša rokās mēģinās Kļuškins. Šādas pozīcijas skaidrs, ka tas būs centrējums. Redzēsim, kā izvietosies Jelgavas garākie spēlētāji. Redz, ko Ošs un Dialo, kurš skries. Redzam visi aptuveni laukumu. Sodu laukumu vidusdaļā Dialo stālo stūri. Bet beigās bez sitiena, atkal bez sitiena vārtrāmī. Tā kā turpina gaidīt. Tribīns pirmo bīstamo momentu pie kādas komandas vārtiem. Starp citu, 6:00 sāk spēles Spartaks un Daugavpils. Šī spēle Celtnieku stadionā Daugavpilī. Drīzumā arī paskatīšos, kāds tad rezultāts tur spēle tuvojas jau beigām. Juhņēvičs spēlē pa kreisi Giļņičam. Daudz sezonas pavadījis Zviedrijā. Līdz augstākajām līgām tā arī netiekot. Un pašlaik Giļņičs tāda ļoti potenciāli laba futbolisti ir. Izskatās, ka nosēdies mazliet zemāk. Bet pagaidām metā pamatsastāv spēlētājs. Tikmēr Daugavpilī starp Daugavpili un Spartaku 0-0 81. minūtē. Tā kā tur vēl turpinās cīņa par punktiem un iespējams komandas tos dalīs, iegūstot katrai pa vienam. Malšenoks pagarina šo piespēli. Bogdaškins. Malšenoks pret Juhņēviču. Juhņēvičs labi pacīnās ar Oļegu. Mazliet gan palaida priekšā Malšenoku. 18-gadīgais pussargs. Tagad viņš arī ar bumbu meklē piespēli. Nesaprotās tur ar Siņīcinu. Domāts jau bija pareizi, bet Kļuškins arī tā uz noteikumu robežas nospēlē. Mazliet pietur, mazliet kaut kur iebakst. Tā, lai cauniem nebūtu iemesli svilpt pārkāpumu. Pēc tam skaidrs, Siņīcins rāda, bija pārkāpums, mani baksta. Bet futbols ir kontakts, sporta veids un šādas nianses, šādas viltības arī nosaka rezultātu. Un šoreiz likvidēts tādā veidā tiek metis. Varbūt labs uzbrukums, doma jau Juhņēvičam bija labi, Siņīcins tur arī rāvās, bet pretinieks līdz bumbai neļāva viņam tikt. Malšenoks ļoti neapmierināts. Prasa piespēli. Bet pagaidām to nesaņem. Starp citu Somijas augstākajā līgā pašlaik Champions Leagues pretiniece Ventspilī HJK spēlē ar Ilves komandu viesos. Un tur 50. minūtē HJK pret Ilves ir 0-0. Piespēles priekš tur Giļņičam jāspēlē. Arī paprasīgos varbūt mēģināt iegūt kaut vai sānu. Iemetienu Jāgvai, beigās Giļņičs nepārāk gudri spēlē. Bet tikmēr Spartaks ir gūs vārtus 83. minūtē 1-0 pret Daugavpili. Tā kā ļoti svarīgi vārti un potenciāli ļoti svarīgi punkti Spartakam cīņā par medaļām. Spartaks ar šo, ja būs uzvara,
Tad, vismaz uz brīdi, kamēr šī spēle apsteigs Jelgavu, pašlaik Spartakam 9 spēlēs 10 punkti, Jelgavai 10 spēlēs 11. Tā kā ar uzvaru Spartaks var pacelties uz 4. pozīciju, bet Jelgavai uzvarot šo spēli būs iespēja to atgūt. Un pirmais puslaiks strauji tuvojas beigām. Un pagaidām Briest 0-0 pēc pirmā puslaika šeit. Otrajam puslaikam tādā ziņā noteikti vajadzētu būt interesantākam. Jo Jelgavai skaidrs, ka komandai, kas cīnās par medaļām, 7. vietā esošā komanda ir jāapspēlē. Ir jāmāk atrast veidu, kā viņi apspēlēt, un tagad Ošs noturās. Tāda neliela pretkustība tur veidojās, bet meitai paveicās tādā ziņā, ka Malašenoks sita viņš zem pārlikņa, bet sita vārtu vidusdaļā, tāpēc Ošam izdevās tikt pie šīs bumbas. Pretkustība neliela bija, bet nebija tik liela, lai Ošs šādu bumbu pa vidu lidojoši nenoķert. Būtu bumba vārtu stūrī, Ošs nebūtu ticis pie tās, bet šoreiz izveidojās situācija tāda, ka tika dāvs pie šīs bumbas, un šis jau bija pirmais bīstamais moments. Jelgavai ir rība uz tālo stūri, Ošs labi nospēlē. Un būs vēl viena standarta situācija Jelgavai, tagad jau no otras stūra, šoreiz gan ierastāk izpild stūras stiens. Jelgavas futbolists, tātad Bogdaškins ar labo kāju no kreisās malas un Sosrānovs no labās malas attiecīgi ar kreiso kāju. Un tagad vēl viens stūrs stiens uz tālo stūru. Tur jau bija Ošs, bet labi nospēlē Ševeļovs agresīvi asi pret Ošu, neatstājot nekādas iespējas tur Mārcim tikt pie bumbas. Pēdējās minūtēs neliels spiediens no Jelgavas puses. Dialo nonācis pretējā laukuma pusē. Tagad arī tiek pie bumbas kreisajā malā Bogdaškins. Nav tā labākā piespēle ar kreiso kāju Bogdaškinam, tāpēc arī liek viņš bumbu uz labo kāju. Tagad Kalniņš, jācenšas vēl tālāk. Kalniņš iet vēlreiz, iet korpusā. Ikstens ir tas, kurš vienīgais reaģē uz šo situāciju, jo viņš atcerās, cik tas ir sāpīgi, kad Kalniņš iet šādi korpusās. Bet noteikuma pārkāpuma nav arī šajā situācijā. Gļuškins jāmaina malu mazliet ātrāk. Dialo nonāk pie bumbas un tur viens no mētiešiem uz zālē. Tagad ātri jāatšifrē, kurš tas ir. Stūgls. Stūgls izskatās, ka nav kājās vienīgais un izskatās ļoti sāpīgi Ringaram. Vajadzīgi tur ārsta palīdzība. Sauc vienu no mētiešiem. Roberts Uldrics ir tas, kurš steidzās, un jācer, ka Stūglim viss būs kārtībā. Gan meitai svarīgs spēlētājs, gan Latvijas U21 izlasē svarīgs futbolists. Nonācis pašlaik uz zālē, ārstu aprūpē. Roberts Uldrics pasaukts jau šeit tādā pēdējā brīža gatavībā, ja kas, ja būs jādodas laukumā. Pie potītes šķiet, ka turās Stūglis. Arī Herts arī ir klāt Ingaram. Ingars spēcīgs puisis, bet dažreiz savainojumi ir tik nopietni. Tik liels ir sāpes, ka arī spēcīgiem futbolistiem ir jāpamat laukums, bet izskatās, ka Stūglis atgriezīsies. Tagad 1 minūte. Varbūt arī pirmajā puslaikā Stūglis vairs nenāks atpakaļ, bet 1 minūte tādā ziņā, ka labs iespējas noturēt šo 0-0 rezultātu un tad skatīties šajās 15 minūtēs, vai var kaut ko darīt lietas labā un Stūglis būs gatavs, jo tad ir iespēja pirms otrā puslaika veikt šo maiņu, bet citādāk vienu var zaudēt futbolistu un var zaudēt vienu maiņu, palieko varbūt uz tādām emocijām, bet Stūglis būs gatavs atgriezties, būs jau gatavs pirmajā pusē nākt atpakaļ laukumā, mazliet pieklibojot, bet ir atpakaļ Stūglis. Un 45 minūtes pavisam drīz būs nospēlēts. Varbūt arī kāda kompensācijas laika minūte. 1 minūtei vajadzētu būt. Tāds pauzīts ir bijušas Ikstena gadījums, Stūglis tagad. Futbola virslīgas mājaslapā šī online tiešraide ir nobrukus. Tur Spartakam un Daugavpilī rādīts 0-0.
1 minūte pirmā puslaika kompensācijas laiks. Tā kā pēdējās epizodes spēles pirmajā puslaikā, bet Spartaks ir vadībā 88. minūte tur. Un tagad Rības sitīs. Rības sit Dialo. Un Dialo varbūt var pamēģināt likt lietā savu sitienu. Malašenoks ir labs uzbrucējs, bet virslīgas medaļniecei prasītos pamatsastāvā varbūt vēl labākas kvalitātes. Šoreiz pietrūks bumbas apstrādē Malašenokam Sasrānovs pēdējās epizodes pirmajā puslaikā. Un šeit būs vēl standarta situācija, un tas būs arī viss. Pirmajā puslaikā Calni visticamāk ļaus izpildīt šo sodu sitienu. Būtu jāļauj. Principā arī laiks vēl to atļauj. Un Kļuškins arī otrajā reizē izpildīs standarta situāciju. Un Dialo prasa bumbu, varbūt uz tālo stūri arī sekos piespēli. Tā arī ir uz Dialo, un, kā jau teicu, tas būs arī viss pirmajā puslaikā. Domīgs vaigs Vitālijam Astafijam, Jelgavas komandas galvenajam trenerim 0-0 pēc 45 minūtēm pauzīt, un esam atpakaļ uz, cerams, jau otro nokriesni. Cienījamie futbola līdzjutēji, kā jau esat pieraduši starpmekā, mums notiek sportiskas aktivitātes starp ģenerāla un profesora komandas. Mūsdienās spēle ir ātra, fiziska, tehniska. Katram pieskārienam ir nozīme. Bumbas kontrole izsaka visu. Uzlaboti materiāli. Sakausētas salaiduma vietas. Labākai bumbas izjušanai un perfektam pieskārienam. Nike Aero Track rievas. Stabilam lidojumam un augstākā līmeņa precizitātei. Strauja reaģēšana un lēmumu pieņemšana. Tā ir Nike radar sistēma. Nike Ordem. Pārvaldi bumbu. Pārvalda spēli. Vienā skrējienā vesela valsts. Bigbank skrien Latvija 4. posms Jelgavas nakts pusmaratons 11. jūlijā 10. vakarā. Reģistrējies Bigbank skrien Latvija LV vai Sportland veikalos visā Latvijā. Es esmu par tīru spēli. Par futbolu bez spēļu sarunāšanas. Bez simulēšanas. Bez lamāšanās. Bez dopinga. Un jebkādas citas rīcības, kas nav savainojama ar sporta ētiku. I stand for football, kurā nešķiro pēc ādas krāsas. Etniskās piederības vai reliģiskās pārliecības. Par tādu, kurā ir cieņa. Sportiskais gars. Progresīvni mišļienie. Atbildība un godīgums. Par futbolu, ko ir prieks skatīties. Estoy a favor del juego limpio. Es esmu par tīru spēli. Es esmu par tīru spēli. Tīra spēle. Tīra spēle. Tīra spēle. Tīra spēle. Man jautā, kāpēc izvēlēties tieši SMS Kredit LV? Tas gan ir vienkāršs jautājums. Pierādīts, ka esam paši uzticamākie. Lojalitātes programmas ietvaros piedāvājam atlaides līdz 20%, bet svētkos un dzimšanas dienās līdz 100%. Atbalstām sportu un kultūru visā Latvijā un strādājam arī pa vakariem un brīvdienās. Lūk, kāpēc izvēlēties SMS Kredit LV. Uzzini arī citus iemeslus mūsu mājaslapā SMS Kredit LV, jo katrs klients ir īpašs. Šodien tie, kas
Futbola klubs Liepāja un FS Meta Latvijas Universitāte. Zaudējums Latvijas izlasēja Holandas valsts vienībai, jeb Nīderlandes valsts vienībai, rezultāti 0-2. Nu, pirmais daudz maz bīstamais uzbrukums. Nu, ne visai patīk vārtsargiem. Armands Petersons bija uzbrukums Smailē, atsitiens no vārtiem. Un 4-1 bija tāds rezultāts. Jau pieminētais Petersons, vienīgo vārtu autors Metas vienībai. Nu, un uzbrukums Liepājniekiem. Sitiens pārtiem, vārtī! Vārtī, nu, šķiet nevisai veiksmīgi nospēlēja Dāvis Ošs šajā epizodē. 19. minūtē rezultāts kļūst 1-0. Redzam atkārtojumā. Nu jā, nu nevisai veiksmīgi. Liepājnieki pārsvarā sāk izmantot uzbrukumu labo malu šajā uzbrukumā. Labs tālsitiens, nu nevisai pārliecinoši nospēlēja. Dāvis Ošs, jā, nu bija viltīgs, bet nu nevisai spēcīgs. Labs sitiens, nu šoreiz gan. Un bija tuvu vārtu guvam, bet vārti nebūtu skaitīti. Pavēlu. Tomēr iespēle centrā. Nu labi iespēja. Un garām vārtiem, jā. Gatis Kalniņš bija tuvu. Aizmugurs nav var spēlēt. Labi piespēle Dāvi Ikauniekam. Viltīgi Dāvs Ikaunieks spēlēja. Uzbrukums turpinās. Vēl viens centrējums. Precīzi, nevisai spēcīgi, nedaudz garām. Pārsvars, protams, pirmajā puslaikā Liepājniekiem. Varbūt pirmās 10 minūtes bija daudz maz līdzīgas. Tālsitiens atkal un nedaudz pāri vārtiem. Varētu arī kompensācijas laiks nebūt. Labi piespēle Dāvi izpildījumā uz labo malu. Tālsitiens. Nu, neviens no Liepājniekiem nebija pie šīs atsistās bumbas atkal. Laba piespēle, aizmuguris nav. Nu, pat pietrūkst partneru. Nu, tagad gan ir. Un laba papizole, un garām vārtiem. Nu, jā. Tiešām puslaika sākumā centās ļoti aktīvi spēlēt. Aizmuguris nav var spēlēt. Nu, tur jau. Un 2-0. Tiešām ilgstoša saspēle. Liepājnieki izpildījumā. Bija iespēja arī Grebim uzsist pa vārtiem. Meklēja Liepājnieku labāk. Arī šeit varēja uzsist arī. Cerēsim, nebūs ar tādu pašu likteni kā Gulbens vienība un moments Liepājai. Un aizmugure. Šo vienību sastāvs, tad Liepājnieki ieņem otro vietu. Nu, uzbrukums labs. Vārtu staps. Ludzo. Torres. Uzbrukums turpinās. Plašums šim uzbrukumam. Bumba atsist. Metai spēle Jelgavā 19:00 26. jūnijā. Un labs moments, 2-1. 81. minūte. Meta laikam mani saklausīja, lai spēles noslēgums būtu ar nelielu intrigu. Lai nedaudz, tā teikt, sapurinātu gan līdzutējs, gan savs spēlētājs, gan arī Liepājnieks. 81. minūtē. Kristaps Grebs cenšas vienatnē. Nu, arī Dāvs Ikaunieks. Nu, jābūt 3. Un ir. Aizrāvās Meta Latvijas Universitāte ar uzbrukumu. Nu, protams. 89. minūtē. Dāvs Ikaunieks gūst savus otros vārdus šajā spēlē. Un trešos Liepājas komandas labā. Nu, iepriekšējā sezonā Vladislavs Gutkovskis cīnījās ar citu Ikaunieku, ar Jāni Ikaunieku. Nu, kas pa sitienu un kas pa seivu.
Un arī atkārtot sitiens, jā. Sitiens varbūt nebija īpaši spēcīgs. Šeit gan tomēr būs brīdinājums. Bija cenšanās noraut Liepainiekam arī apakšbikses, bikses. Līdz apakšbiksē vēl nenonācām. Šodien tomēr bez brīdinājumiem neiztika. Rīgā mums Eiro Prides notiek. Šeit kaut kas iespējams līdzīgs asumiņiem nelieliem. Pietiek ar šo epizodi. Tā arī nepamanīja, kas saņēma brīdinājumu. Spēle noslēgusies. Rezultāts 3-1. 3 punkti Liepainieku kontā. Vienā skrējienā vesela valsts. Bigbank skrien Latvija 4. posms Jelgavas nakts pusmaratons 11. jūlijā 10. vakarā. Reģistrējies Bigbank skrien Latvija LV vai Sportland veikalos visā Latvijā. Es esmu par tīru spēli. Par futbolu bez spēļu sarunāšanas. Bez simulēšanas. Bez lamāšanās. Bez dopinga. Un jebkādas citas rīcības, kas nav savienojama ar sporta ētiku. I stand for football, kurā nešķiro pēc ādas krāsas. Etniskās piederības vai reliģiskās pārliecības. Par tādu, kurā ir cieņa. Sportiskais gars. Progresīvni mišļienie. Atbildība un godīgums. Par futbolu, ko ir prieks skatīties. Es te jāfordelu vai Olimpiju. Es esmu par tīru spēli. Es esmu par tīru spēli. Tīra spēle. Tīra spēle. Tīra spēle. Tīra spēle. Man jautā, kāpēc izvēlēties tieši SMS Kredit LV? Tas gan ir vienkāršs jautājums. Pierādīts, ka esam paši uzticamākie. Lojalitātes programmas ietvaros piedāvājam atlaides līdz 20%, bet svētkos un dzimšanas dienās līdz 100%. Atbalstām sportu un kultūru visā Latvijā un strādājam arī pa vakariem un brīvdienās. Lūk, kāpēc izvēlēties SMS Kredit LV. Uzzini arī citus iemeslus mūsu mājaslapā SMS Kredit LV, jo katrs klients ir īpašs. Vienā skrējienā vesela valsts. Bigbank skrien Latvija 4. posms Jelgavas nakts pusmaratons 11. jūlijā 10. vakarā. Reģistrējies Bigbank skrien Latvija LV vai Sportland veikalos visā Latvijā. Es esmu par tīru spēli. Par futbolu bez spēļu sarunāšanas. Bez simulēšanas. Bez lamāšanās. Bez dopinga. Un jebkādas citas rīcības, kas nav savienojama ar sporta ētiku. I stand for football, kurā nešķiro pēc ādas krāsas. Etniskās piederības vai reliģiskās pārliecības. Par tādu, kurā ir cieņa. Sportiskais gars. Progresīvni mišļienie. Atbildība un godīgums. Par futbolu, ko ir prieks skatīties. Es te jāfordelu vai Olimpiju. Es esmu par tīru spēli. Es esmu par tīru spēli. Tīra spēle. Tīra spēle. Tīra spēle. Tīra spēle.
Nu, ko, esam atpakaļ Zemgales Olimpiskajā centrā. Nav apmierināti Jelgavas vadība ar spēles pirmo puslaiku. Esot bijis viens no sliktākajiem puslaikiem šajā sezonā. 0-0 pēc pirmā puslaika. Futbola klubs Jelgava pret futbola skolu Meta Latvijas Universitāti. 45 minūtes ne tā skatāmākā futbola šoreiz šeit Jelgavā. Bet cerības uz spēles otro nogriezni, jo vairs atkāpšanās ceļa Jelgavas futbolistiem nav. Ir vajadzīgi 3 punkti, un lai tos izcīnīt būs jāgūst vārti. Metai šādā spēlē pie pretinieka nervus tāds ir labs iespējas kaut kur pretuzbrukumā noķert. Un šeit Puķīts redzam apsteidz Malšenoku. Labi gatavi šai spēlē ir metieši. Viņi zina, ka viņi pret Jelgavu var izcīnīt punktus. Pēdējās 5 no 6 spēlēm noslēgušās neizšķirti 1-1. Jā, tā kā, katrā ziņā pārliecība, ka pret Jelgavu punktus var dabūt Metai ir. Tagad tā tikai ir jāpārvērš vēl gūtos punktos šajā spēlē Zemgales Olimpiskajā centrā. Bet, gaidam tieši skatāmāku spēli. No līdzstēju viedokļa, no skatītāju viedokļa, gan pie monitoriem, gan arī no otrā puslaika. Sveiciens arī TV skatītājiem Latelekom 411. kanālā. Tā kā, teikšu godīgi, neko daudz nepalaidāt garām tie, kas pieslēdz tikai uz otro puslaiku. Pirmais puslaiks, kāds bija tāds bija. Viens moments nopietnas 41. minūtē, pēc centrējuma Vaļiks Malšenoks sit ar galvu zem pārlikņa. Bet Dāvsošs bija vietā. Marčošs brālis metas vārtos, un tagad Kenedijs ar rības sit. Tuvējās stūrī, netrāp vārtrāmī, bet vismaz sitiens vārtu virzienā arī tas ir labi. Arī tādu sitienu pirmajā puslaikā bija ļoti maz. Kas tad rezervē komandām? Rezervē Jelgavai Mārtis Melits vārtsargs un spēlētāji laukuma spēlētāji Gins Freimans, Andrejs Kirīļins, Artis Jaudzems, Izmails Musā, Edgars Fjodorovs un Igors Savčenkovs. Metai tikmēr rezervē vārtsargs Kristers Putniņš, Maksims Daņilovs, Denis Petrenko, Edijs Joks, Edvards Eimsis, Konstantīns Fjodorovs un Roberts Uldričs. Konstantīns Fjodorovs pirmajā savstarpējā spēlē ļoti labi izgāja mājiņu, izveidoja momentu, strāpīja pa vārtu pārlikni, principā tikai veiksmi tajā momentā glāba Jelgavu. No palikšanas bez punktiem no zaudējuma 1-2. Tā kā Fjodorovs varētu būt tas, kurš iziet laukumā spēles turpinājumā. Bet redzēsim, ir arī citas versijas. Tas pats Maksims Daņilovs, bijušais jelgavnieks. Atkarībā kāda būs mērķi atlikušajā spēles daļā Metai. Vai tomēr cīnīties par uzvaru, vai varbūt kādā brīdī nāksies arī atspēlēties, vai varbūt vairāk tieši nostiprināt aizsardzību. Tur arī ir varianti Edijs Joks, Denis Petrenko. Tā kā šīs iespējas Metai varbūt pat ir lielāks nekā Jelgavai, ja ņemam vairāk Igors Savčenkovs un Gins Freimans vēl ir traumēti. Tad paliek tikai tāda uzbrukošā tipa spēlētāji. Musa, Kirīļins varbūt ne tik uzbrukošs tips spēlētājs, bet vienalga centra pussarga pozīcijā. Aizsardzībā varbūt ne tas spēcīgākais spēlētājs. Un arī Artis Jaudzems, arī tomēr uzbrukošās priekšējās līnijas futbolists. Pacīnās līdz galam Siņīcins pret Dielo. Jelgavnieki nervozē arī tādās nelielās situācijās, kur varbūt nav nekādas vajadzības izrādīt to neapmierinātību. Tādās niansēs, ka tagad varbūt Siņīcins pasina bumbu pēc tās iziešanas autā. Tas viss ir liek, tas tikai rāda par nervozitāti Jelgavai, par uztraukumu pie šāda rezultāta. Pašiem ir jāspēlē, pašiem ir jāveido kaut kas uzbrukumā, tad nebūs jāskatās šādi sīkumi. Teiksim tā, nebūs jāpievērš tiem uzmanību. Tagad Bogdaškins uzsāk uzbrukumu. Boris pats individuāli mēģina apspēlēt Juhņevičs, bet tur jau pretspēlētājs pretī beigās Bogdaškins atdot izcilu piespēli Erībam, un Erība jau Oļegam Malešenakam vārtu priekšā, bet Kirils Ševeļovs ir tās, kurš izsit bumbu uz stūra sitienu. Un Rustams Sosrānos izpildīs stūrsitienu no labās malas. Vajadzīgi vārti Jelgavai, bet vajadzīgi ir arī Metai. Arī viņi grib uzvarēt, arī viņi saprot, ka šī ir iespēja izrāpties pat no pēdējās 7. vietas, apsteigt Daugavpili, kas zaudēja savā laukumā 0-1 Spartakam.
Tas gan vēl ir jāprecizē 88. minūtē šāds rezultāts bija, bet arī to noskaidrošu tuvākajā laikā, vai tur tā arī spēle ir beigusies. Tas gan ir noteikuma pārkāpums. Varbūt jau brīdi pēc epizodes, pēc Kļuškina piespēles, bet vienalga šādi pārkāpumi ir jāsūta. Tas ir Siņicins izskatās, kuram piešķirts brīdinājums. Tieši tā, Andrejs Siņicins. Spartaks uzvarēja, 1-0, tā arī beidzās spēle. Tā kā arī BFC Daugavpils tomēr sezonas turpinājumā lēnām nosēžas snieguma ziņā. Un punkti arī vairs nenāk tik raiti, varbūt kā sezonas sākumā varēja šķīst, ka Daugavpils viens no galvenajiem tādām apakšgala komandām būs, kas ņems punktus pret līderiem, bet pagaidām mazliet šis sniegums ir pasliktinājies Daugavpiliešiem. Sasrānaus. Un Mārts Oškar tālu stāvus sīt ar galvu. Bet arī šoreiz rezultāti tas nedod. Bumba lido garām vārtrāmim un Dāvim Ošam nemaz nav jāiesaistās spēlē šajā brīdī. Kaut kādu momentu veidojas otrā puslaika sākumā Jelgavai. Bet līdz šim pagaidām nekas nopietns. Nav arī tā rezultīvākā komanda Jelgava, tas skaidrs, tikai 7 vārti. Mazāk ir tikai Spartakam, kas ir iesits 6. Tagad jau 7, tagad arī Spartakam ir 7. Tā kā pa 7 iesitiem vārtiem ir Jelgavai, Spartakam un Daugavpilī metai ir 6. Labākā ir Liepāja ar 17, Ventspilī un Skonto pa 13. Jelgavniekiem rezultīvākais spēlētājs ar 2 vārdu guvumiem ir Oļegs Malšēnis. Tagad varbūt Priedēns pret Reģiko. Reģiko dielo jāsaglabā šī bumba spēlē. Skaidrs, ka jāspiež tagad Jelgavniekus metai. Labi iespēja pārķert bumbu, bet ja labi iziet no šāda pretuzbrukuma, tad arī no presinga. Ja labi no šāda presinga iziet komanda, tad var sanākt labs uzbrukums. Bogdāškins ātrāk jāmeklē piespēle Borisam. Tagad Latka spēlē pa kreisi Sasrānavam. Kāda būs bumbas apstrāde? Ļoti labi bumbas apstrāde Sasrānavam. Tāpēc arī tik ātri kustība uz vārtu priekš Gubins Ševeļovs. Mazliet atvērtāk spēle otrajā puslaikā, kā jau to solīja. Pēc pirmā puslaika noslēguma, jo skaidrs, ka ja varbūt metē šis 1 punkts varētu apmierināt šeit Jelgavā, tad mājinieki pavisam noteikti ar tādu iznākumu būtu ļoti neapmierināti. Tagad Nikita Juhņevičs saņem sitienu pa kājām. Par laimīgi Gars Sarnus Stuglis pēc incidenta, pēc nepatīkams epizodes pirmajā puslaikā, kad bija saķēris potīt, ir atpakaļ laukumā, ir atgriezies. Tā kā puslaika pārtraukumā visticamāk ir pārliecinājušies, ka ir gatavs spēlēt Stuglis un nekāda riska savainojuma tur nav. Tas priecē. Stuglis. Sāda laukumā tur Īkstens pārliecinoši spēlē šajā situācijā. Principā bez pretestības savāc šo bumbu. Un Dielo iesaka pa labo malu uzbrukumu. Kārta centrālā spēle, starp citu, uzreiz jāpiemina svētdienas Skonto pret Ventspils. Skonto stadionā 18:00 šeit Sasrānaus. Netiek līdz bumbai. Artsojās Ostrovskis nepārāk pārliecinoši nospēlē, bet vārtrāmī uzsis Sasrānavam šoreiz neizdodas. Un 24. numurs Dāvis Ošs veiks atsitienu no vārtiem. Otrā spēle pēc kārtas viņam pamatsastāvā. Arī gados jauns vēl vārdsargs, 21 izlases kandidāts sarakstā. Rostams Sasrānaus kreisajā malā. Labā ātrumā Sasrānaus, bet Juhņevičs redzam arī jaunā latvieša 18-gadīgā futbolista kvalitātes. Tās kvalitātes, ko es pirmajā puslaikā pieminēju, cīņas spars, labu spēle ar korpusu, ātrums. Sasrānaus. Nav sitiena arī šoreiz, nav arī noslēdzošās sitiena šoreiz, lai ir ierība un Malšēnoks abi divi bija tuvu šai situācijai, tuvu bumbai. Spēlē ar galvu, bet nopietnas sitiena pa vārtiem arī šoreiz noslēgumā nav. Tā kā arī reāls cerības uz rezultātu izmaiņu pagaidām netiek sagaidīts un joprojām šajā spēlē 0-0. Kura komanda gūs pirmā vārds, arī tas, protams,
ir interesanti, vai kādu vispār gūs. Mēs, protams, ceram visi, ka kāda gūs, un tas vēl vairāk varētu atvērt uz zonas un uzbrukuma potenciālos virziens. Stāfjevs pa lātu rokas, ko viņam darīt pagaidām. Pret 7. vietā esošo komandu. Jelgava varbūt tikai mazliet ir pārāk. Bet skatītāji tribīnēs nevarētu teikt, ka ir īpaši apmierināti ar to, kas pagaidām notiek šeit. Arī kluba vadība, arī Jelgavas vadība pārtraukumā izteicās, ka tas ir bijis sliktākais puslaiks līdz šim sezonā. Malšanoks, Gubins spēlē, un Gubins spēlē, nekam nespēlē, spēlē ošam rokās. Kārtējā varbūt iespēja kaut ko izveidot. Beidzās ar Dāvju Ošu bumbas savākšanu. 56. minūte. Joprojām 0-0. Kam notiekuma pārkāpums aizmugurē bijis Petersons. Sosrānaus labi atrod partneri Gubin. Pret Gubinu Ostrovskis. Aktīvi cīnās Gubins. Un beigās Gubins ir tas, kurš pārkāp noteikums, lai arī pirmais krīta Aleksandrs, bet noteikums pārkāp tieši viņš. Arcorijos Ostrovskis labi strādāja ar korpusu, labi neļauj tikt pretiniekam pie bumbas un beigās pārkāpums. Aleksandra Gubina izpildījumā. Starp citu šodien pavisam oficiāli tika paziņots, ka jau, jāsaka tā, Latvijas leģendārais vārdsargs Aleksandrs Koļinko 40 gadu vecumā atgriežas Latvijā un spēlēs Spartakā. Jau pāris dienas iepriekš Sports1.com ziņoja par šādu izmaiņu, ka Spartaks iegūst Koļinko. Toreiz Spartaka direktors Spartaks Melkumjāns negribēja to oficiāli apstiprināt, bet lika noprast, ka viss jau ir izdevies, par visu ir izdevies vienoties. Un šodien arī bija laukuma malā jau Koļinko Spartaka spēlē pret Daugavpili. Gubins spēlē pa kreisi Sosrānovam. Sosrānovs tālāk Kļuškins. Kaut ko mēģina veidot, bet ļoti disciplinēta aizsardzībā pašlaik darbojas un meta visur tiek līdzi, nekur neizdodas Jelgavai atrast brīvas zonas. Pārāk lēni varbūt arī bumba tiek kustināta, meta visur tiek līdzi. Visam izseko, beigās Bagdaškins spēlos tālos tur Gubinam un Gubins uzsit virsū Ošam. Vēl viens moments mājiniekiem. Un jāizskatās, ka metē jau būs pirmā mājiņa. Roberts Uldrics dosies laukumā. Vai tik netiks mainīts tomēr Stugls šajā brīdī. Varbūt pēc pozīcijas nav atbilstoši, bet principā Gats Kalniņš var nosēsties tajā pozīcijā, centra pussarga pozīcijā. Un tad Uldrics spēlēs uzbrukumā. Malšanoks jāmeklē piespēle. Viltīgi un beigās Giļņičam tuvāk ir bumba. Pretērī Boas spēlē Giļņičs. Beigās atvainojas pieceļās. Zolīdi nospēlē šajā situācijā Giļņičs. Labi ar korpusu nospēlē, bet aizlidoja pamatīgi arību. Tomēr Priedens ir tas, kurš tiek mainīts. Kristaps Priedens un viņa vietā Roberts Uldrics, bet tas gan vienalga nemaina situāciju. Priedens tomēr ir pussargs. Tā kā jāskatās, vai meta tiešām iet vairāk uz uzvaru. Un ar tādu domu tiek iesaistīts spēlē vēl viens uzbrucējs. Varbūt, kāpēc gan ne? Tomēr neizskatās īpaši pārliecinoši šajā sezonā, šajā spēlē kopumā. Jelgava. Siņīcins pret Dialo. Jādomā, ko darīt Abdulajam. Abdulajs beigās izsit bumbu ārpus laukuma robežām. Norādīja Varam Caunim, ka bijis noteikuma pārkāpums, ka grūda viņa mugurā.
Siņīcins izpildījis stūrstienu. Nu, tur ir varianti metai. Skaidrs, ka sotu laukumā arī Jelgavai ir daudz augumā spēcīgi garu spēlētāju. Bet arī metai ir ko likt pretī. Beigās spēlē Ošs, varbūt pretuzbrukumu izveidoja Jelgavu. Nē, vienkārši izsit bumbu ārā. Latka Juhņevičs bīstam izrīkojas ar bumbu šajā situācijā. Meklē piespēli pa zemi un beigās Latka gandrīz atņem to. Beigās Siņīcins ar korpusu. Labi, ar korpusu piesits bumbu Siņīcins, meklē tālāk piespēli. Tas neizdodas, bet Juhņevičs. Juhņevičs pirmais. Siņīcins jāsas pa vārtiem, Siņīcins uzsir pa vārtiem, Siņīcins trāpa arī vārtrāmi. Un pēc šī sitiena Andris Rihards uzreiz ātri parādīja, ka ir jāskrien atpakaļ, ir jāatgriežas pozīcijā. Stuglis. Un neapspēlē Stuglis Latku. Redzam, Jelgava iegūst bumbu un principā nezin, ko ar to darīt. Iegūst bumbu laukumu vidusdaļā un Susrānovs nevis skatās uz priekšu. Kaut kur priekšējā līnijā meklē partners, bet skatās, kur piespēlēt, kur spēlēt atpakaļ beigās. Seko piespēle Latkam, tagad Bogdaškins. Bogdaškins arī krīt. Un rezultāts paliek nemainīgs 61. minūte. Diezgan daudz skatītāji šodien atnākuši, bet noteikti ne tās spēcīgākās emocijas līdz šim atstāja futbolisti. Nav tā atmosfēra, kas varbūt bija pirms pāris gadiem, kad daudz varēja dzirdēt spēles gaitā Jelgavu ne tikai no tiem atraktīvākajiem faniem, no aktīvākajiem faniem un no kvēlākajiem līdzstējiem tur galvenajā fanu sektorā, bet tomēr no visām tribīnēm, tagad tas sen nav dzirdēts. Varbūt Eiropas līgā izdosies savākt pilnu stadionu Jelgavā un atkal būs laba atmosfēra, bet pagaidām šajā spēlē diezgan klusas ir tribīns. Brīžiem uzplaiksnī viesu sektors. Tātad futbola skolas Meitu Latvijas universitāte līdzstē. Ļoti mierīga atmosfēra. Šeit Jelgavā Zemgales Olimpiskajā centrā Kalniņš. Redzam, Kalniņš nosēž zemāk. Izskatās, ka spēlēs tomēr viņš centra pussarga pozīcijā šajā brīdī. Tagad Siņīcins. Uzņem ātrumu Siņīcins, meklēs piespēli. Varbūt varēja mēģināt Petersonam tur tālajā malā spēlēt Siņīcins. Bet šoreiz nolem spēlēt Uldriķim. Tur tuvāk bija distants, piespēles bija mazāk. Siņīcins. Tagad pret Dialo. Siņīcins, Dialo spēcīgi spēlē. Tagad Juhņevičs centās pārkāpt noteikums pret Erību. Pašlaik viena Erība. Un beigās izsit bumbu vienkārši aiz sānglīnijas Erība. Labi arī ar savu darbiņu padarīja Ingars Sārmas Stugls. Aktīvi tūmā pieskrēja ātri vien Erībam. Stugls mazliet arī lika ātrāk domāt Kenedijam. Un Kenedijs no tādā lielā nervositātē izsit bumbu vienkārši ārpus laukuma robežām. Giļņičs. Tur tikai Ošs. Erība vēlreiz precīzi spēlē tehniski. Tagad Susrānovs rausies sotu laukumā. Jāpiespēlē ir ātrāk. Beigās paveicās mazliet Jelgavai, ka ir noteikuma pārkāpums. Bet Susrānovs jau steidzās un ir jāpiespēlē šajā brīdī. Tieši uz kreiso kāju ērti varēja sanākt Susrānovam kaut vai vienā pieskārienā uzreiz sist. Diezgan patēlu atvelk atpakaļ cauni šo epizodu. Skaidrs, ka būs sitiens pa vārtiem, bet nav ļoti tuvu šī bumba. Mārtis Ošs izskatās, ka sitīs. Ja Mārtis strāpīs rāmī, tad ir liela iespējamība, ka būs vārti, bet lielāka iespējamība ir, ka Brālis pret Brāli, Mārcis pret Dāvi Ošu. Grūti spriest, kā jūtās Dāvis pašlaik vārtos. Un beigās netiek nemaz līdz viņam bumba. Tagad Kenedijs Erība. Stūrstiens, Petersons izsit bumbu aiz galvlīnijas. Boris Bogdaškins. Centrē tur sodu laukumā Dialo, Ošs un Ričko. Ošs spēlē precīzi Susrānovam bumbu. Var mēģināt sīst ar kreiso kāju, jāsit Susrānovam. Ošs atsit un Mališenoks bija aizmugurē.
Nu, labi, uzsita Sosrānovs, paspēja uzsist, izbrīvēja savu sitienu pozīciju un beigās sita apakšējā stūrī. Jā, pāris momentiņi izveidojas Jelgavai, ir pārsvars jelgavniekiem otrajā puslaikā. Nu, ko tad laidīs laukumā? Jaudzems nāks tuvākajā laikā laukumā. Jāpastiprina uzbrukums jelgavniekiem un Artis atguvies varbūt ātrāk nekā gaidīts pēc Liepājas spēles, kur iedzīvojās savainojumā pēc sadursmes ar Pāvelu Mihaģuku. Jaudzems drīz dosies laukumā, ko tad mainīs? Grūti spriest. It kā vienīgais uzbrucējs pašlaik ir Malašenoks, bet vai viņu arī diez vai varbūt kādu no aizsargiem nomaina šajā brīdī Astafjos un iet uz pilnu banku, riskē, varbūt arī nē, varbūt tomēr pussarga līnijā kādu meklēs. Nu, diez vai Kennedy Rība tomēr viņam spēka rezervas izskatās vēl ir. Spēja atrast viņš savus momentus, spēja individuāli atbrīvot, tieši izbrīvēt zonas, iegūt varbūt arī tādu skaitlisko pārsvaru savai komandai kādā uzbrukuma situācijā. Tā kā Kennedy, nu diez vai Sosrānovs, varbūt Sosrānov. Kaut gan Jaudzems vairāk ir pieredze spēlēt tieši tur, kur pašlaik atrodas Kennedijs labajā priekšējās līnijas malā. Jārunā laukumā. Futbols ir komandas sporta veids un attiecīgi arī komunikācija tur ir nozīmīga. Šoreiz tās nebija starp Bogdaškinu un Rību. Bogdaškins. Mazliet ātrāk vajadzēja no bumbas atbrīvoties Stuglim. Zaudēja viņš bumbu. Tagad Sosrānovs. Atbrīvojas no Ostrovska. Tehniski spēlēs Sosrānovs. Liek gan bumbu uz kreiso kāju. Nu redzam, varēja ar labo kāju centrēt, bet nav labās kājas Rustavam. Tieši tādā ziņā, ka sitienu izpildu ziņā ļoti reti ar labo kāju spēlē Rustams Sosrānovs. Arts Jaudzems tuvākajā laikā dosies laukumā. Elektroniskais tablo šodien šeit Zemgales Olimpiskajā centrā, tā kā pašlaik vēl nekādus numuriņus nevar saskatīt, kas tad tur ir atlikts uz šī maiņas dēļ. Arī metā pavadīs sezonu Arts Jaudzems pēc vairākām sezonām Skonto futbola sistēmā. Sosrānovs piespēlē Bogdaškinam, būs sitiens, ir sitiens rīkošets un bumba lidot garām vārtiem. Jā, Sosrānovs atrod piespēli, bet varbūt varēja ar kreiso kāju arī pats uzsist. Nebija tā sliktākā pozīcija Sosrānovam. Beigās nolem piespēlēt no Malašenoku tomēr. Malašenokam aplaus no skatītājiem. Jā, Ignāts Oļeks. Saule tik spēcīgi. Jā, Malašenoks ļoti dosmīgs. Sīt viņš tur rezervists soliņu. Nespēlētājs, bet paši beņķi. 69. minūte. Strauskis būs pirmais pie bumbas, bet nesaglabā viņš to laukumu robežās, vai Mārta Sošs dosies mest bumbu sodu laukumā. Neizskatās, ka no tā ir atteikušies jelgavnieki. Pēdējās spēlēs nav devis tas rezultātu. Sošs paliek aizsardzības zonā. Bumba pie Kļuškina, Kļuškins vēl tālāk, bet tur jau Stūgls. Latka. Gubins pa kreisi, tur Bogdaškins. Sodu laukumu vidusdaļā piespēlē Kļuškins, tālāk Sosrānovs. Nu sitienu nav. Nav sitienu Dielo! Dielo arī nekrāp vārtrāmī, bet pirmais mēģinājums šajā spēlē Abdulajam. 70. minūte, Ikstens
aicina aktivizēties Jelgavas futbolists. Redzam, ka samainījās pozīcijām. Rība aizgāja kā centrālais uzbrucējs spēlēt un Jaudzems tajā pozīcijā, kur jau es teicu, kur viņu ir ierastāks redzēt, kur iepriekš spēlēja ir Rība labajā malā priekšējā līnijā. Tur arī Jaudzems nonāca un pārkārtojās Rība vienkārši Malšenok pozīciju ieņēma. Stubs. Izskatās, ka necentrēs sodu laukumā, spēlēs atpakaļ Giļņš, un tā arī notiek. Giļņš atpakaļ Stuglim, un tur Siņicins visai asi spēlē pret Dielo. Mārts Sošs. Pa malu uz priekšu. Tur Giļņš pret Bogdaškinu. Tagad Dielo. Dielo. Sāniemtiens bija atpakaļ. Vairākus metrus pat aiz centra līnijas. Mantas Rihards bija aktīvākais, kurš par to ziņoja. Rībā. Soda laukumā tur Jaudzems steidzas pret Ševeļovu. Jaudzems var paspēt pie bumbas un Stūristienam jābūt. Tieši tā arī ir Stūristiena izrauja Artis Jaudzems. Līdz galam pacīnījās. Nepārāk uzmanīgi darbojās aizsardzībā Ševeļovs. Ļāva Jaudzemam tiek līdz bumbai, nespēja precīzi uzlikt korpus. Tādas nianses sportā var izšķirt. Redzēsim, vai tā būs. Šajā spēlē Stūristiens Boris Bogdaškins. Pie bumbas. Tur pie Dielo lidoja bumba, bet viens no metiešiem tiek pie tās pirmais, pēc tam arī sitiens no Sasrānava. Redzam, ka var tomēr ar labo kāju Sasrānavs uzsist, bet piespēlē vairāk uzticās tieši kreisajai kājai Rustams Sasrānavs. Dāvis Sošs 72. minūte jau. Būs karsti beigās, tas ir skaidrs. Jāgau par katru cenu dosies pēc 3 punktiem un iespējas parādīsies arī metai. Iespējams. Siņicins jāsaņēma sitienu pa muguru. Grūti spriest, vai tagad meta vairāk spēlēs uz rezultātu noturēšanu. Visticamāk, ka jā, tomēr 1 punkts viņiem ļoti noderētu vēl vairāk pietuvoties Daugavpilī, kurai pašlaik ir 6 punkti, metai 4. Punktu gadījumā tātad jau līdz minimumam šī atstatums tiktu samazināts. Izskatās, ka Maksims Daņilovs 3 dosies laukumā metai. Vairākas sezonas Jūrmalā, pēc tam šķiet, ka 2-3 sezonas Jelgavā. Artis Jaudzems atbrīvojas no pretiniekiem, spēlē gan beigās atpakaļ. Tā kā viss uzbrukuma veidošanā jāsāk no sākuma. Gubīns pret Puķīti un bumba būs Jelgavai. Mārts Sošs atkal skatās treneru virzienā. Viņš tas, ka mazliet pat uzbļauj virsū Stafio Mošs. Grib viņš izpildīt šos sāni iemetiens, bet būs Stūristiens šajā brīdī. Izspēlē šo situāciju Jelgava Latka. Līdzīgi kā visās iepriekšējās reizēs, kad Jelgava izspēlē Stūristien, tas arī noslēdz neveiksmīgu saspēli. Pret skonto Jelgava jau samaksāja par šādu izspēlēšanu ar zaudētiem vārtiem. 420 skatītāju klātienē. Pamas. Jāsaka godīgi, šis cipars ar katru spēli mazliet, bet tomēr samazinās. Ricko. Jā, Daņilovs būs tas, kurš dosies metai laukumā. Latka. Meklē piespēli Latka, beigās sekotā Ricko. Sasrānavs. Neveidojas nekas Jelgavai, laika paliek aizvien mazāk.
Pavisam drīz arī Eiropas līgas kvalifikācijas cikls spēle pret Bulgāru Liteks. Ar šādu sniegumu priekšējā līnijā būs pagrūti. Skaidrs, ka Jelgavai tur varbūt pat izdevīgāk tādā ziņā, ka būs jāspēlē no aizsardzības, ka otrajam numuram šīs brīvās zonas būs vairāk. Nebūs jālaužās caur lielām burzmām. Tur meistarības pietrūkst Jelgavai jau pret metu redzam šajā spēlē. Pret Bulgāriem viņi visticamāk spēlēs kā pirmais numurs. Un tad jau šīs brīvās zonas būs vairāk un uzbrukumos būs iespējams jau pat lielāks iespējas. Daņilovs arī pārņem kapteiņa apsei no Gata Kalniņa. Gats Kalniņš pastrādājis 75 minūtes. Kiriļins drīz dosies laukumā. Arī viņa maiņa tiek pieteikti. Ko tad mainīs Kiriļins? Kādu no pussargiem, kuru grūti spriest. Un arī šoreiz sitienu pa vārtiem Gubins. Tuvāk sotlaukumā metiešiem. Petersons varbūt aizskries. Neizdod šoreiz aizskriet Petersonam. Giļņičs. Labi nospēlēs Ņīcins, un tur jau 3 metieši pret 2 jelgavniekiem. Seko piespēles priekš. Tas, par ko es runāju, ka būs metai iespēja šādās situācijās. Petersons arī uzsit pa vārtiem. Jelgava ies par katru cenu uz priekšu, un metai tikai šīs iespējas ir jāizmanto. Līdz tām viņi tiks, šeit jau viena bija. Neriskēja rauties vēl dziļāk sotlaukumā. Petersons bija grūti apstrādāt ātri šādu bumbu, tāpēc arī sitiens vārtu virzienā. Puķīts. Giļņičs panāk, bet nesaglabā bumbu laukuma robežās. Dielo. Cenšas apstrādāt bumbu, pēc tam neliels kontakts. Ņīcins labi parāda pārkāpumu. Nokrīt un bumba metai. Petrenko vēl dodas iesildīties. Tas metas rindās, bet Jelgavai pavisam drīz dosies laukumā Kiriļins. Vai Izmails Musā neizies kā trešā maiņa? Pastiprinot to uzbrukumu beigās. Domāju, ka varētu arī iziet kādā 81. minūtē, 82. Tā ir bīstama spēle pret Dielo. Izskatījās pēc bīstamas spēles Ņīcina izpildījumā pret Dielo. Kāds 15 minūtes ar visu kompensācijas laiku šajā cīņā palikuši. Jelgavas publika cenšas mazliet aktivizēties, bet tie ir tikai tie līdzstēji, kas apmeklē pilnīgi visas Jelgavas spēles, gan izbraukumā, gan mājās. Šeit nebūs stūrstiens gadījumā. Tomēr rāda līnīties, neskatstiens no vārtiem. Gubins plāta rokas. Plāta rokas, bet tūlīt būs maiņa šķiet jau šajā brīdī. Kenediju ir Riba nomaina Kiriļins. Interesanti maiņa. Attiecīgi Jaucems pārvietojas centrālā uzbrucēja pozīcija. Meklē kādu priekšējā līnijā. Starp esošajiem resursiem tas ir jāmeklē. Noteikam pārkāpums Daņilova izpildījumā pret. Kurš tas bija? Tas bija Latka. Latka ar Latku. Viss ir kārtībā ar Darījuši, turpina viņš spēli. Redsko. Redsko uz priekšu, bet Jaudzemu apsteidz Puķīts. Bumba piesus Rānaus. Nesanāk arī šoreiz kaut ko izveidot Uldriķis. Stūglis. Zaudē bumbu metieši, tagad seko piespēli Jaudzemam. Jaudzems, Bogdaškins, tālāk Kiriļins. Kiriļins nonāk pie bumbas. Cenšas piespēlēt sotlaukumā. Turpinās cīņa, bet līdz momentam pagaidām nekādi netiek Jelgava. Ļoti disciplinēti spēlē meta un stūrstien varbūt ir veids, kā var būt vārds Jelgava. Ļoti vajadzīgi 3 punkti šajā spēlē ar jelgavniekiem.
redzēsim, Sasrānovs šoreiz no kreisās malas pamainās ar Bogdaškinu. Piespēle Rečko, cenšas efektīgi spēlēt Rečko un Bogdaškins sītien tver Ošs. Nu redzēja visu Ošs. Sītiens pa zemi. Un pie tādas bumbas dāvas Ošs tiek. 80 minūtes jau pavisam drīz būs nospēlēts. Joprojām rezultātā 0-0. Bremse Jelgavas uzbrukums šajā brīdī. 10 minūtes pamatlaikā, plus vēl kāds pāris minūtes kompensācijas laiks. Dielo ļoti tuvu pretinieks sodu laukumam. Piespēle uz Jaudzem. Jaudzems netiek pie bumbas. Atkāpjas Dielo. Tagad cīņa tur vien pēc otras cīņas. Un beigās Bogdaškins labajā malā. Nav iespējas centrējumu, tur divi pretspēlētāji, beigās gan piespēlē sodu laukumā Bogdaškins un Ševaļovs izbumbais gala līnijas. Bogdaškins. Dielo, tagad Kļuškins un Kaļoškins netrāpa zem vārtu pārlikni. O jā, Kaļoškinam labs moments, tehniski gan grūts, skaidrs, ka bija trāpīt vārtos. Mētai jāturās un iespējams parādās arī kāds moments izraut uzvaru. Tā kā aba komanda iespējas visai līdzīgi vērtējums šajā brīdī. Skaidrs, ka Jelgava vairāk uzbruk, Mētais jau izteiktāk spēlē tieši no aizsardzības. Bet šādā uzbrukuma futbolā Jelgava nav spēcīgākā komanda virslīgā. Attiecīgi arī aizsargi aizvien izteiktāk ies uz priekšu. Un tad šīs brīvās zonas un iespējas pārējām Mētai veidosies. Ošs dodās arī tuvāk vārtiem. Ošs. Jā, Dāvis Ošs aicina augstāk spēlēt metieši un arī piesekt uzmanīgāk brāli. Mārtis tieši pie bumbas. Rāda tehniku Mārtis Ošs un nopelna standarta situācija Jelgavas komandai. Sasrānovs un Bogdaškins pie bumbas. Bogdaškins starp citu puslaika pārtraukumā nomainīs Āpaus. Futbola bučs. Pasaka Sasrānovam, ka pats izpildīs šo situāciju. Kā jau vērtāk, labās malas ar kreiso kāju ir spēlēt, bet Bogdaškins uzņemas iniciatīvu. Redzēsim, kas no tā sanāks. Nekās nesanāk, tuvējā stūrī griež bumbu Bogdaškins un netrāpa. Aizvien mazāk laika šajā spēlē, 84. minūte jau. Nesteidzās īpaši Dāvis Ošs. Tagad gan tiek veikts atsitiens no vārtiem. Steidzās Latgals pieliek bumbu pie zemes un sāk Jelgavas kārtību uzbrukumu. Dielo pret Siņīcinu riskanti. Beigās Ošs uz priekšu apstrādā bumbu. Bogdaškins pret Stugli. Piespēle Jaudzemam jāsit pa vārtiem un Jaudzems uzsit virsu Ošam. Bija tur variants, ka starp kājām izlido bumbu Ošam, bet šoreiz Dāvis spēlē precīzi. Un tā bija ļoti laba iespēja, ļoti laba piespēle no Bogdaškina puses un
beigās Jaudzemam skaidrs, ka tur bija jāsat tālajā stūrī. Jaudzemam nespēja, gan viņš sagriezt bumbu uz tālo stūri, uz virsu Ošam. Gandrīz gan starp kājām izlido bumbu, bet Ošs nospēlē precīzi. Kļuškins Bogdaškinam! Vēl viens sitiens un meta atkal bloķē. Spiediens aug no Jelgavas puses, bet laiks arī iet uz priekšu. Ošs metīs sodlaukumā. Un ko arī pārējā publika pirmo reizi šodien atdzīvojas. Spēlē šādā veidā situācija Jelgava, piespēl stālo stūri, Dialo arī netrāp Rāmi. Spiediens ir no Jelgavas, bet meta labi. Turās no šo vienu momentu izlaid, kad Jaudzems izskrēja, principā ļoti labā pozīcijā pret Ošu. Nespēja sagriezt bumbu veiksmīgi uz tālo stūri, un Dāvis Ošs spēlē precīzi. Neteicās. Redz ko? Ņilovs atkal tādu nelielu noteikumu pārkāpumu uztais pret Latku. Jaudzems 1-1 pret Puķīti. Un cenšas apspēlēt neizdodas, un Pētersons jau metas sastāvā pie bumbas. Redz ko? Meklē piespēli Valērijas, beigās atrod Ošu, un Ošs vēl tālāk atpakaļ. Redzam, meti tomēr spēlēs uz rezultātu noturēšanu. Nāks vēl viens aizsargs laukumā, Denis Petrenko, centra aizsargs. Varbūt spēlēs balstu pussargu pozīcijā, bet katrā ziņā lielāku uzsvaru uz aizsardzību. Tagad liks meta. Bogdaškins netiek pie bumbas, Dāvis Ošs vēl nokrīt un jau sāk vilkt laiku meta. Toreiz neizšķirt, tas ir skaidrs. Protams, neizslēdzot arī iespēju kādā pretuzbrukumā izraut uzvaru. Skaidrs, ja iespēja būs, tad meta to centīsies izmantot. Mārcis Ošs. Bogdaškins, tālāk Kiriļins. Kiriļinam jāuzņem ātrums pēc iespējas ātrāk. Jaudzems nepaspēja pie šīs bumbas. Artis Jaudzems, 87 minūtes nospēlēts. Jā, nervozē Jelgava un Stugla maina. Denis Petrenko paliks tajā Stugļa pozīcijā visticamāk. Petrenko centra pusargu pozīcijā, vairāk jau domājot tieši par savu vārtu drošību. Denis Petrenko, kādreizējais Jelgavas komandas kapteinis. Denis Petrenko. 88 minūtes pavisam drīz būs nospēlēts. Izskatās, ka Petrenko pat aizsardzībā vairāk spēlēs ar 3 centra aizsargiem. Tagad meta ar Ševeļovu, Puķītu un Petrenko. Petrenko pat kā pēdējais aizsargs izskatās. Ševeļovs vairāk uz priekšu, Uldriķis nosēž zemāk uz vidējo līniju. Tā kā pašlaik 3 centra aizsargi ar 5 aizsargiem spēlēs meta pēdējās minūtes. Daņilovs var mēģināt izspiest stūrstienu, varbūt arī autu. Tas pat Daņilovam arī izdodas. Skaidrs, ka pats viņš nemetīs bumbu. Nav nekādas jēgas tagad steigties metai. 1 punkts kārtējo reizi pret Jelgavu ir visai tuvu. Informācija preses pārstāvjiem. Pēcspēles preses konference norisināsies 15 minūtes pēc spēles beigām Zemgales Olimpiskā centra preses konferenču zālē. Uldriķis. Piespēl sodu laukumā Recko. Juhņēvičs. Jelgavai starp citu jau 3 reizes šajā sezonā ir bezvārtu neizšķirt fiksēt. Tagad Daņilovs pārkāp noteikums. Pavisam maz laika šajā spēlē kaut kam mainīties. Kļuškins. 89 minūtes pavisam drīz būs nospēlēts. Kāds 3 minūtes kompensācijas laiks, un tas šajā spēlē būs arī viss. Ošs, labā mala. Spēlē atpakaļ Mārcis. Sosrānovs vidējā līnijā. Piespēl sodu laukuma robežās. Giļņičs un Giļņičs izsit bumbu aiz gala līnijas. Būs stūris sitiens.
Jāsteidz tagad Bogdaškinam. Iespējams viena no pēdējām iespējām šajā spēlē Jelgavai standarta situācija. Bogdaškins. Rečko un būs vēl viens stūrstiens. Ne, atsitiens no vārtiem. Jelgava prasa stūrstien, bet būs atsitiens no vārtiem. Un gaidām kompensācijas laiku pavisam drīz. Dāvsošs, nesteicoties, gatavojas izpildīt atsitienu no vārtiem. Piespēles priekšlātka pret Daņilo. Daņilovs augumā garāks uzvar. Šo gaisu 23 minūtes paliek šajā spēlē. Otrais puslaiks. Pamatlaiks ir beidzies, vēl 3 minūtes pieliktais laiks. Tā kā kādai no komandām iespēja vēl mainīt kaut ko šajā spēlē, kas gan izstās līdz šim ir maz ticams. Un spēlējot šos bezvārtu neizšķirts, Jelgavai būs aizvien grūtāk piesaistīt skatītājus. Vairāk no viņiem pašlaik izskatās visai vīlušies. Vai nāks vēlreiz? Grūti spriest. Cerams jau, ka nāks. Stūrstiens metē. Varbūt metē ir tā, kas gūst vienīgos vārtus šajā spēlē. Skatāmies. Pa zemi izspēlē Siņīcins Petersons. Var sagadīties arī 11 metru sodstiens. Pagaidām tas nenotiek. Latka uz priekšu. Ostrovskis. Uz tālo stūri. Ostrovskis. Dialogu krīt. Bīstam. Tagad metē iespēja jācentrē un puķīti pa galam neveiksmīgi piespēle. 2 minūtes vēl. Pēdējās 2 minūtes šajā spēlē. Jāmeklē piespēle Reķko. Spēlē Sosrānovam. Sosrānovs tālāk Latkam. Latka. Jāiet uz priekšu. Saspēlēties liels jēgas laukuma vidusdaļā pašlaik vairs nav. Gubins. Piespēlē Gubins un Ševeļovs izsa bumbu no soda laukuma. Latka sit un būs stūra sitiens piemētas vārtiem. Praktiski visi iesoda laukumā Jelgavnieki, izņemot Valēriju Reķko. 1 minūte. Principā šis stūra sitiens un vēl kāda epizoda var būt. Rustams Sosrānovs pie bumbas. Ošam jāspēlē, Ošs nespēlē un Jelgava izrauj vārtu. Jā, Jelgava izrauj uzvaru, tas ir Mārtis Ošs šķiet, kurš panāk 1-0 Jelgavai. Jāskrās ir atkārtojums, vai tur nebija noteikuma pārkāpums pret metas vārds ar, bet izskatās, ka Mārtis Ošs ir tas, kurš izrauj uzvaru. Jā, smaidi Jelgavas klubu vadība. Apķer viens otru, izglābis. Palaimēs, jāsaka, ir Jelgavai. Glebs Kļuškins ir tas, kurš gūst vārtus, bet katrā ziņā veiksme šoreiz bija Jelgavas sabiedrotā. Ko lai saka? Bet nebija šodien pelnījusi zaudēt. Bija pārsvars Jelgavai, bet labi cīnījās metieši. Un beigās šoreiz veiksme ir Jelgavas sabiedrotā. Var tikai pasmieties Jelgavas līdzjutēji par to, kā noslēdz šī cīņa, un Jelgava nopietni turpina cīnīties par medaļām. 1-0 laimīgi Jelgavas uzvar. Un, sportā liela nozīme ir arī veiksmei, un šoreiz Jelgavai tā stāvēja ļoti tuvu. Ko jārehabilitējas ar labāku sniegumu, Jelgavai būs Eiropas līgā. Novēlam to Jelgavniekiem 2. jūlijā pret Bulgāru Liteks, 19:00 Zemgales Olimpiskajā centrā.
visus aicinu šeit uz Zemgales Olimpisko centru. Atbalstīsim Latvijas komandas klātienē. Novēlēsim veiksmi visām 3 Eiropas līgas dalībniecēm, arī Čempionu līgas dalībniecēm, lai Latvijas komandām veicas, lai viņām viss izdodas un lai Latvija, vismaz kāda no komandām, tiek tālāk Eiropas līgas turnīrā. Krišupinieks bija kopā ar jums. Lai jums veicas sports. Sports ir interesants un sports ir neprognozējams. Visu labu! Vienā skrējienā vesela valsts. Bigbank skrien Latvija 4. posms Jelgavas nakts pusmaratons 11. jūlijā 10. vakarā. Reģistrējies Bigbank skrien Latvija LV vai Sportland veikalos visā Latvijā. Man jautā, kāpēc izvēlēties tieši SMS Kredita LV? Tas gan ir vienkāršs jautājums. Pierādīts, ka esam paši uzticamākie. Lojalitātes programmas ietvaros piedāvājam atlaides līdz 20%, bet svētkos un dzimšanas dienās līdz 100%. Atbalstām sportu un kultūru visā Latvijā un strādājam arī pa vakariem un brīvdienās. Lūk, kāpēc izvēlēties SMS Kredita LV. Uzzini arī citus iemeslus mūsu mājaslapā SMS Kredita LV, jo katrs klients ir īpašs. Viņam garšo snikerīši. Kurš? Tā, kurš ir?